Rihards piedzima ar invaliditāti, un bija tā, kad Riharda mamma nobijās no bērna ar invaliditāti un atteicās no viņa. Savukārt Riharda vecvecāki pieņēma viņa audzināšanā, un tā teikt, viņš joprojām dzīvoja viņiem. Pārlimnisko sportu Rihards sāk nodarboties tieši ar jāšanas sportu 2008. gadā, jo viņam netālu no mājām bija zirgu staļļi. Aizgāja Rihards apskatīties, iepatikās viņš. Un tieši no 2008. gada arī sākās viņa tā teikt lielā sportista karjera. Treniņu process, tā nav tikai jāšana. Tā ir gan svaru zāle, gan arī vingrošana. Viņš ar velo apmēram brauc kaut kādas 10–15 km dienā. Viņš nobrauc ar velospēdu. Protams, ir vajadzīga arī fiziskā sagatavotība un fiziskās terapeita apmeklējumi. Viņam ir viens citāts, kurš skan: disciplīna ir lēmums darīt to, ko ļoti negribas, lai sasniegtu to, ko ļoti gribas sasniegt. Rihardam motivācija nevajag. Viņš ir pats par sevi ļoti daudzpusīgs jaunais cilvēks, kam interesē viss, kas ir vien iespējams. Par to nav nevienam pārsteigums un nevienam nav noslēpums, ka tā ir dīdžejošana tieši. Tas ir viņa lielākais vaļasprieks. Viņš var stundām ilgi sēdēt datorā un skaņu celiņus atjaunot un sēdēt YouTube un pārlasīt un visu kaut ko darīt tieši ar mūziku. Un ņemot vērā to, viņš, parāda arī citiem, ko viņš var šī visā sasniegt, dzīvojot pilnvērtīgu dzīvi, bet nedaudz tomēr ierobežot. Bet pēdējā Eiropas čempionātā to vajadzētu dzirdēt visiem, kā komentētājs izteicās tieši par Rihardu. Viņš teica, ka viņš bija, man liekas, priecīgāks nekā mēs vispārējie. Viņš teica, ka tik smaidīgi un tik apburoši jauno cilvēku viņš nav vispār redzējis.